Mums ir 2 brīvas vietas vēl izlases pieteikumā uz kvalifikācijas maču pret Šveici. Tagad vēl viens sitiens un vārti. Pirmie vārti šodien Jevgeņijs Kazačoks tieši sāk runāt par izlasi, kāpēc, jo centra pussargs mums izkrīt Igors Kozlovs un Jevgeņijs Kazačoks ir tāds ļoti labs kandidāts uz to, lai aizvietotu RFS kapteini, un viņš to saka pierādīt. Labi iespēja Spartakam, redzēsim, ko viņi izdomās. Berenfelds, Kazačoks, sit pa vārtiem, kas par vārtiem. Ir laiks, lai atspēlētos, skatāmies vēl vienreiz. Viņš saņem šeit nesteidzīgu bumbu, krīt Ventspilnieks, nomāna Kazačoks pretspēlē. Viņā šobrīd ir vairāki varianti Kazačokam vai arī Kozlovam. Kazačoks situ un 1-0 Jevgeņijs Kazačoks lūk. Vārdgums Jevgeņam Kazačokam eleganti, viņš trāpa ne pašā augšējā vārstūrī, bet tūl tam nekādu pārmetumu nevar būt Nerugalam. Varbūt varējuši labāk pozīciju ieņem, bet tomēr Kazačoks izcili trāpīja. Pārceļ mums pāri netai garākie sīti. Kazačoks i dalje izuzetno snažan. Kazačoks, kakav gol. 17. minut, 0:0. Strilac Jevgeņijs Kazačoks. Pogledajte još jednom. Niko u bloku ovdje, tako da blokira ovaj udarac. Jā, nu ļoti skaisti. Skaists sitiens. Bez Pālaus piespēlējas Kazačoku un Kazačoks ar tālsit. Jā, nu ļoti skaisti. Skaists sitiens. Bez Pālaus piespēlējas Kazačoku un Te bija jābūt 3-0, bet tagad gan ir 3-0 Jevgeņijam Kazačokam hat-trick. 52. minūtē, tā kā varbūt pat labi, ka neguva vārds Kiriļins, jo pie hat-tricka tie ir Kazačoks. Piekrīts, jo hat-tricks ir nedaudz skaistāks nekā 2 goli Kazačokam, 1 Kiriļinam, bet Kiriļins gan tam droši vien nepiekritīs, 1 gols viņam šajā sezonā. Minēja, ka šajā mačā Spartaks nav. Letonci, nema ofsajda, može biti jako opasno 0:2. Vārds šeit stūrī, Vadim Žuļevs, iespējams tuvākajā laikā dosies laukumā, ir vajadzīga enerģija aizsardzībā Kazačoks un Jevgeņi. Sit bumbu tālu uz priekšu. Grigorjevs šlampa šeit pret Abdullahi, nu ļoti komfortabli jūtas šlampa. Tagad Kozlovs izgājiens 1-1, sitiens vārtu staps un... Laikā Kazačoks pret Sieviņu, Kazačoks pret Kņigu. Kazačoks 8. vārti Jevgeņijam un kādi vārti trāpīja pāri Sieviņai. Kņigam nekādu variantu vispār bez variantiem. Kozlovs. Kazačokam iespēja sīst, labs sitiens un kas par vārtiem? Pēdējās sekundes, kompensācijas laiks tas, ka nebūs, tā kā var būt pēdējais uzbrukums šajā puslaikā. Un Abdullahi uztriec Irsu Kosoričam, tomēr Spartakam atliks laiks pretuzbrukumam, pretuzbrukums 4-4, Kazačoks. Jau 5-5, bet principā šim Unovičs labāk pozīcija viens pats, šeit arī Vāņa. Skaņa Liepājai un kārtējais zaudējums, nu ja Liepājai vēl zaudēs. Tātad punktu! Katrā spēlē pret RFS Spartaks ir guvis 2 vārtus. Neprecīzi raksta vārtu guvējs. Indrans, šeit neveiksmīgi Indrans, Pušņikovs. Un būs sitiens, būs, un 2-0! Spartaks kust vārtus, un tas ir Jevgeņijs Kazačoks, neviens cits. 2-0, un tas jau nopietni. Atkal Spartaks izspiež maksimumu no savām iespējām. Skatāmies, apstrādāju, uzsita, un šeit. Pareizi atminos, tad konkrētajā mačā pret bosniešiem, bet tikai Mihaļuks nespēlēja atzības kreisiem. Nu, atceramies, ka tie bija laiki, kad Starkovs Alašs uzstījās par to, ka nav malējo aizsargu, un ļoti regulāri spēlēja faktiski 4 centra aizsargiem.
Kozlovs centrā Sulokma. Sīdiens ar galvu. Kazačoks. Kazačoks situojās stūri un 3-2 Jūrmals. Spartak. Pie būmus no šīs pozīcijas. Sitīs Kazačoks, sitīs stūrī un sitīs iekšā vārtos. 75. minūte Jūrmals Spartaks izvirzās vadībā 1-0. Arī šajā spēlē Meta nenospēlēs sausā, lai arī ilgi turējās līdz pat 75. minūtei. Un Jevgeņijs Kazačoks, daudz viņš sita sodstienus, daudz sita garām, neprecīzi, bet šeit. Nu, jā, paveicās, tiek ārā no šīs situācijas, bet turpinās pēc tam Spartak uzbrukums, skaisti spēlē. Spēles nav saukt kopš Bosnijas mača un 2-1 Jūrmals. Sniegumu demonstrē šis te Baltkrievu leģionārs. Ļoti stabils tiešām ir Kazeka, nekāda iebilduma pret viņa darbībām. Un tagad lieliska piespēle Vladislavam Kozlovam. Nedaudz saminstinājās šajā epizodē Habeloks. Uzbrukums turpinās un 1-1. Ļoti labi spēlēt Mareks Zubs. Toreiz tūkni pēc šā uzbrukuma Edgars Gauračs. Piespēlē Jevgeņijam Kozlovam, Jevgeņijs Kozlovs gar vārtiem un 1-0. Dusantus, Kirīļins, pret Afanasievu. Atkal Dusantus, Kazačoks, atstāja Kozlovam, Kozlovs! Vladislavam, bet Dmitrijam Platonovam un 9 vārti, 6 precīzi Sidonijā. Platonovam un 9 vārti Jevgeņijam Kazačkam, Gauračs un 2-1 Edgars Gauračs. 4. Svenskils rindās, bet tagad Jevgeņijs Kazačoks pret Andreju Paulo, kurš kuru? Kazačoks ļoti pārliecinoši Jevgeņijs Kazačoks. Izšķirtos zonu par pārkāpumu fiksēšanu, Stuglis. Likās, ka nedaudz. Pretuzbrukums varbūt var sanākt Jevgeņijs Kozlovs. Kazačoks tur, manuprāt, ieskais aizmugurē. Daudz jāpieviramzē. Kozlovs piespēlē Kazačokam. Kazačoks un 2 pret. Manuprāt, bija pārkāpums pret Pāvelu Reževski. Tas netiek nosūts un uzbrukums turpinās Spartakam. Laba piespēle Vladislavam Kozlovam. Stuglis nāk palīgā. Vladislavs Kozlovs piespēle Kazačokam. Stuglis nav aizmugures un ir vārtu gūms. Te var notikt daudz un dikti. Pazaudēja bumbu abi 2 spēlētāji. Kazačoks beigās samēr veiklāks izrādās. Pret Mikaļoni. Kazačoks māna trāpuns. Jevgeņijs Kozlovs. Ne tā labākā piespēle, nāksies spēlēt pozicionāli. Bet no arī Kozlovs joprojām gadījumā jau bija šo ātrumu tempu. Uzbrukuma tempu jau bija zaudējis. Pieviram Zeņš uzbrukumu, Kozekā. Laba piespēle Kirīļinam Sulokma. Kirīļins meklē partnerus. Kazačoks un 2-0. Negrib arī riskēt Viktors Dobricovs un... Nu, kas zina, varbūt...